Sveiki visi mani puķu mīļi! Šodien parunāsim par ko? Par dienliliju. Tieši tagad ir viņu ziedēšanas laiks. Man arī ir daudz un dažādas šķirnes, dažādās krāsās. Tāpēc šodien jums par viņām pastāstīšu. Dienlilija, latīņu valodā hemerokalis, Āzijā kultivē jau gadu tūkstošiem. Ķīnieši tās uzskata par augiem, kuri ir gan ēdami, gan ārstnieciskie. Dienliliju hemerokalis fulvā un dienliliju hemerokalis lilio asphedelus flava sugas Eiropā tika ievestas jau pirms vairāk nekā 400 gadiem. Vēlāk ieveda vēl 19. gadsimtā jau citas šķirnes, 20. gadsimta 20. gados un pat pavisam nesen ir ievestas. Tātad, kā jau mēs iepriekš runājam, dienlilijas audzē gan dekoratīviem, gan ārstnieciskiem nolūkiem. Dienlilijas izplatījās visā Eiropā no 16. līdz 19. gadsimtam. Tā kā vēsturē 300-400 gadus vecā. Sākotnēji tās pieskaitīja pie lilijām, liliumu dzimta, bet galu galā dienlilija tika iekļauta atsevišķā ģintī. Hemerokalis. Un izskatās, ka tieši Kārlis Linnejs, ko mēs pazīstam, viņš arī veica šo te klasifikāciju. Runājot par mītiem, senatnē dienliliju veltīja dievietei Hērai. Ņemot vērā to, ka Zefs, ja mēs esam lasījuši seno grieķu mītus, nekāds uzticīgais dzīves biedrs savai sievai, kas ir ģimenes vērtībā aizstāvīga sen grieķu mitoloģijā, tomēr nebija. Viņam bija romāns ta šeit, ta tur, ta vēl kaut kur. Dievs var atļauties, vai ne? Lūk. Un tātad no mirstīgās sievietes Alhemes viņam piedzima dēls, ko sauca Herakls. Un Zevs ļoti mīlēja šo bērnu, viņš gribēja, lai Herakls būtu, tuvu dieviem. Jo tikai vēlāk viņš tika pietuvināts dievībām. Sākumā viņš bija parasts puika. Pakluso, kamēr sieva guļ, Zevs atstiepa šo bērnu, nolika blakus, lai viņš ar dabū dievišķās mātes pienu. Cik var gulēt, vienā reizē Hera pamodās. Protams, viņai uznāca lielas dusmas, viņa to bērnu aizmeta. Piens izšļācās, un tā pie debesīm radās piena ceļš. Bet, kur nokrita zemē šie te piena pilieni, no tiem izauga dienlilijas. Tā kā, augs ir netik vienkāršu, varētu teikt pat ar dievišķu izcelsmi. Tātad, dienliliju latīniskais nosaukums. Tās ir cēlies no grieķu vārda hemēra, kas nozīmē diena. Un tātad, kāpēc dienlilijas ziedi atveras saulēktā un novīst saulrietā? Tādēļ arī hemerokalis. Burtiski, šis tas zieds, kas man ir rokās, viņš zied vienu dienu. No rīta viņš atveras, vakarā viņš aizveras, nākamajā dienā viņš jau ir novītis. Lilijas un arī dienlilijas audzē skaistuma un aromāta dēļ. Es neteiktu, ka viņa ir kaut kāds aromāts, bet ir arī smaržīgās. Tāpat kā lilijas ir smaržīgas, nesmaržīgas, arī dienlilijas ir smaržīgas un ir tādas, kuras nesmaržo. Lūk, tās audzē skaistumam, un kā jau mēs redzam, cik viņām ir ziedlapiņu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ziedlapiņas, pa 3 ziedlapiņām katrā kārtā, 3 ārā, 3 iekšpusē, ir pildītās, starp citu. Esmu iepirkusi, bet man šogad viņas nezied, pavisam mazas. Būs, ko varbūt parādīšu. Tātad, ir 80 līdz 100 dienliliju sugu, vai šķirņu mīļie mani, no kurām lielākā daļa ir cēlusies no Āzijas, Eiropas un Ziemeļamerikas.
Sīpoliņi, tur tādi sīpoliņi ir, kad tādam redzam. Viņi satur cieti. Un tos mazos sīpoliņus, cieti saturošos pie saknēm, viņus Ķīnā ēd. Dienlilijas tātad ražo ziedus katru dienu, tas ilgs 4-5 nedēļas. Nu, tad pareiziniet, cik ziedi tas ir. Ja? Ļoti populāras visā pasaulē. Daudz un dažādu krāsu, formu. Ķīnā tai ir vairāki nosaukumi. Piemēram, to sauc par Yonliu. Tas nozīmē raižu aizmirstība. Ar viņām mēs aizmirstam par savām raizēm. Ja topošā māmiņa vēlas puisītī, tad viņa nesā dienliliju. Pat nosaukums ir Inan. Tās nozīmē tas, kas ir piemērots zēnam. Nu, tāds ticējums, jā, vēl līdz pat mūsdienām pilnīgi spēkā. Rietumu pasaulē mēs zinām, ka lilijas kopumā saist ar Jaunavu Mariju, tīrība, nevainība, nu, un vispār tā kā ziedu vārdus salīdzināja, Eiropā bija pētījums, tieši liliju bija visvairāk. Ne margrietiņu, ne rozīšu, bet tieši liliju. Tā, nu, vēl ir tāda lieta kā lieldienu lilijas. Lieldienu lilijas ir populārākā šķirnē no dienlilijām. Lieldienu liliju dzimtene ir Japāna. Karavīrs vārdā Luis Kotons 1919. gadā atveda liliju uz Ameriku no Japānas. Viņš dalīja sīpoliņus ar saviem draugiem un dārzniekiem, izcēlās Otrais pasaules karš, un no Āzijas kaut ko atvest vispār kļuva ļoti grūti, tā skaitā arī augu sīpolus. Amerikāņu stādaudzētavas pārņēma šo augu, un līdz 45. gadam lieldienu lilijas viņi audzēja vairāk kā 1200 stādaudzētavās. Mūsdienās vairāk nekā 95% no visām lieldienu lilijām, tas ir visas praktiski, tiek audzētas siltumnīcās, tas, lai viņas ziedētu lieldienās. Šo šķirni sauc Nelly White. Tagad parunāsim par to, ko nozīmē kādas krāsas dienlilijas, jo mēs zinām ziedu valodā, jā, kas viktoriānisma laikmetā bija ļoti, ļoti populāra. Katras zieds, katra krāsa kaut ko nozīmēja, pat ir veselā vārnīca, flower language, flower talkings. Nu, lūk, tātad dienlilijas zieda nozīme pēc krāsas. Atcerēsimies vēlreiz, raižu aizmirstība, ja, aizmirstam par savām raizēm. Nu, dienliliju zieda nozīme mainās atkarībā no krāsas. Kādas parasti ir dienlilijas? Baltas, dzeltenas, rozā, sarkanas, oranžas. Šī būs no sarkanajām būtībā tumši. Tātad, baltā dienlilija, tīrība, nevainība, miers. Daudzi naktī ziedoši augi ir balti, mēs jau zinām, kāpēc. Lai pievilinātu kukaiņus, un tāpat tas simbolizē mēnesi sievišķo enerģiju. Baltā krāsa atmodina radošumu, stabilizē enerģiju, dot vispārēju stimulu, nu, un uz baltā ļoti labi izceļas pārējās krāsas. Sarkana dienlilija, not man viņa rokās, jā. Sarkana dienlilija simbolizē kaisli un mīlestību, turklāt sarkanā krāsa simbolizē gribas spēku uzvarēt, tāpat arī mīlestību pret sportu un izdzīvošanas instinktu. Rozā dienlilija ir tādas pavisam rozā krāsā, pat gaišas pavisam bālas esmu redzējusi. Rozā lilija simbolizē labklājību, pārpilnību un prieku. Lielākā daļa rozā lilija ir zvaigžņu vērotāja hibrīds. Kas ir zvaigžņu vērotājs? Stars Watcher. Tā ir tāda šķirne. Un tās hibrīdi ir rozā. Rozā krāsa saistīta ar siltumu un mīlestību, maigumu, skaistumu. Rozā krāsa atmudina līdzjūtību, mīlestību un tīrību. Dzeltenas. Dzeltenas simbolizē pateicību. Saules dzeltenie ziedi simbolizē un stimulē domāšanas skaidrību.
Dzeltenās krāsas nozīmē entuziasmas, pārliecība, dzīves prieks, humors, jautrība, optimisms, intelekts. Tā kā, ziniet, sen novecojušais priekšstats, ka dzeltenā ir nodevības krāsa, pilnīgas muļķības, daba tā nedomā. Mēs to izdomājam. Kaut kas to izdomāja. Oranžas. Oranžās lilijas simbolizē pārliecību, lepnumu, bagātību. Oranžās dienlilijas ietver tīģerlilijas. Kas ir tīģerlilijas? Starp citu, kāpēc viņu sauc par tīģerliliju? Esat kādreiz padomājuši? Uz ziedlapiņām ir tie tumšie, tas kā mazas tumšas svītriņas. Tādēļ viņas sauc par tīģerlilijām, tā kā tīģera āda svītrēna. Oranžie ziedi uzlabo gara stāvokli un simbolizē prieku. Jautrie oranžie ziedi pauž siltumu, enerģiju un vitalitāti. Tālūk. Dienlilijas izplatījušās ļoti plaši. Bez maz vai vietām tās ir kļuvušas par vietējām sauvaļas puķēm. Sauvaļā kar ceļmalām aug, tāpēc viņas arī sauc ceļmalas lilijas, dzelzceļa lilijas, āra lilijas. Lūk, tādi pudros aug vienā lielā pudurī. Plakanas lapas, arī, kad pārziet, izskatās ļoti dekoratīvi. Un kas vēl ļoti labi, zem tām nezaudzes neaug, jā? Lūk. Vēsturiski, kā jau es iepriekš minēju, tiek uzskatīts, ka lilijai piemīt dziednieciskas īpašības. Dažas sugas ir ēdamas, Ķīnā izmanto ēdienos, zupās, vokpannas ēdienos. Elizabetes laikmeta tekstos ir minēti līdzekļi, kuru pamatā ir dienlilijas. Ar tām ārstē drudzi, brūces un artrītu. Smaržās un kosmētikā smaržīgās lilijas izmanto. Kosmētikā sevišķi pret novecošanas krēmos. Uzskata, ka liliju ziedlapiņas, ja viņas sajauc ar medu, tad var tikt vaļā no grumbām. Nezinu, nav mēģināts. Un būtībā tieši mūsdienās nav lilijām oficiāla farmaceitiska pielietojuma, ka tās lietotu kādos līdzekļos. Patiesībā, ko es varu pateikt par maģiskajām īpašībām? Jau tas, ka augs ir tik patīkama izskata, tik mīļš un jauks, jau ir maģiska iedarbība. Kāda? Pozitīvā enerģija un pozitīvā domāšana. Uzskata, ka ja ziedlapiņas sabarzēt šādi te starp plaukstām, tad var dabūt veiksmi. Jā? Veiksmi visai dienai. Šo rituālu var veikt, ja ir jārisina sarežģīti jautājumi, nepieciešama intuīcija, un vajag mums savu individualitāti kaut kā parādīt. Ja mēs vērojam ziedu, mēs tāpat uzlabojam sev garastāvokli. Man viņas ļoti uzlabo garastāvokli. Viņas dārzā izceļas, viņas tādas jaukas, kompaktas, tā kā uzzīmēta, vai ne? Ziedi palīdz atbrīvoties no vientulības, ārstē vieglu depresiju. Un ja ir sarežģītas dzīves situācijas, vieglāk tomēr var tās paiet. Zināt, jā? Ka ir pētījumi, kā cilvēka runa ietekmē augus. Ja mēs viņiem lamājamies, brēcam un slikti izturamies, viņi slikti zied. Ja? Bet ja mēs pret viņiem esam jauki un mīļi, tad viņi tieši otrādi ļoti labi zied un atveras. Tā kā tas pats ir arī ar dienliliju. Un dienlilijas tuvumā, ja dalīties ar viņu savās problēmās, izteikt savas šaubas, savas bailes. Vieglāk atrast risinājumu, jo zieds pieslēdzas mūsu enerģijai. Tā ir smalkā pasaule, mēs nevaram viņu uzzīmēt un iztēloties, bet lieta tāda, ka viņa tomēr eksistē un viņa darbojas. Protams, tagad tas risinājums ir atrasts, nekad neaizmirstam pateicību, jeb ko mēs tagad gudri saucam atgriezeniskā saite. Labi, lai būtu. Mēs pasakām paldies. Paldies tev par to, ka tu man palīdzēji izveidot šo jauko video. Piemēram, ne? Tā kā, teiksim tā, dienlilijas zieds mums ir kas? Uzticība, raižu aizmirstība, flirts
Dienlilijām ir sena vēsture mitoloģijā, medicīnā, un to izmanto, kā es jau jums stāstīju, kur pārtikā. Nu, lūk, tik tālu par dienliliju. Ap.